Jūlija beigās, apmēram 40 km attālumā no Latvijas-Lietuvas robežas, dienas laikā aizturētas divas migrantu grupas. Apturot 9 vietīgu busiņu, lietuvieši policisti tajā atrada 23 migrantus. Daļa no viņiem metās bēgt. Tas viss notika apdzīvotā vietā, caur kuru vijas šosē, kas savieno Viļņu ar Daugavpili. Bija bailīgi. Nolaidās helikopters, lidoja māju augstumā un teica, zvaniet, ja pamanāt kaut ko. Migrantus, ko identificēja kā robežpārkāpējus no Latvijas, atrada un aizturēja. Jūlijā kopumā Lietuvā aizturēti 162 migranti, kas pārkāpuši Eiropas Savienības ārējo robežu Latvijā. Tas ir vairāk nekā šī gada pirmajā pusgadā kopumā. Jūlijs bija pastiprināts sarežģīts ar šiem daudzskaitlīgiem personu mēģinājumiem. Objektīvi ir arī saprotams, ka ja iet 100 pārkāpēji, no 80 mēs notveram, ja nu kāds varbūt arī tiek caur, kamēr tiek vajāti pārējie. Apjomīgo divu grupu aizturēšanu Lietuvā abu valstu robežsardžu priekšnieki vērtē par veiksmīgu sadarbības piemēru. Tas tāpēc, ka Latvijas robežsargiem bija aizdomas, ka konkrētās automašīnas devušās Lietuvas virzienā, par ko viņi kaimiņu valsts kolēģiem ziņoja. Grupas pamanīja policisti, bet kad migranti pabēga, meklēšanu un aizturēšanu pārņēma robežsargi. Lietuvā uzskata, ka problēma jānovērš saknē, tāpēc nosūtījuši robežsargus palīdzību. Latvijai sargāt zaļo robežu ar Baltkrieviju. Turpinās arī patrulēšana ceļu malās, netālu no Latvijas-Lietuvas robežas. Of course, we can have some additional measures at the internal borders. Protams, mēs varam ieviest papildus pasākumus uz iekšējām robežām, bet fokusam jābūt uz ārējo robežu. Turklāt likuma Eiropas Savienībā stingri nosaka, ko mums būtu jādara un ko nav jādara. Latvijai palīdzību sniedz ne tikai lietuviešu, bet arī igauņu robežsargi. Patreiz Latvijā mēs saskaramies ar zināmiem izaicinājumiem, ar resursu pietiekamību nosakt visus nepieciešamos virzienus. Tomēr robežpārkāpēju skaits ir mainīgs. Nacionālo bruņoto spēku palīdzība pagaidām netiek prasīta. Vēl arī jāiegulda infrastruktūrā, atzīmē Latvijas robežsardzes ģenerālis. Šī ir vieta, kur krustojas Baltkrievijas, Latvijas un Lietuvas robeža. Kopš pavasara šeit arī satiekas Lietuvas žogs ar Latvijas žogu. Mūsu pusē gan vēl trūkst novērošanas sistēmu. Lietuvieši pēc pieredzes stāsta, ka tā būs, robežpārkāpēju būs mazāk. Lai gan no Latvijas Lietuvā iebraukušos robežpārkāpējus pēc aizturēšanas atgriež atpakaļ Latvijā, automašīnu vadītājus tiesā Lietuvā. Es zinu, ka Latvija pamainīja likumus, padarīja tos nedaudz striktākus, bet Lietuvā tas vienmēr bijis nozīmīgs krimināla pārkāpums. Visbiežāk Lietuvā par robežpārkāpēju pārvadāšanu aizturēti Ukrainas pilsoņu, bet daudz ir arī latviešu. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.